Re, viss ēters ir te! Bet arhīvs ir pagātnes valstība. Laika gaitā dzeltējušais papīrs glabā kādu daļu no Latvijas dzīves, tās cilvēku ģimeņu piedzīvoto citus notikumus. Šodien aprit 60 gadu kopš Latvijas valsts arhīva dibināšanas. Turpina Madara Līcīte. Latvijas valsts arhīvs nodrošina par Latvijas vēsturi kopš 1940. Gada uzkrāto dokumentu saglabāšanu un izmantošanu. Biezajās mapēs glabājas Latvijas PSRS un Latvijas Republikas augstāko valsts pārvaldes institūciju un iestāžu, Rīgas un Jūrmalas pašvaldību dokumenti, trimdas latviešu organizāciju arhīvi. Šeit glabājas dokuments par pašu arhīvu dibināšanu. Visi ir papīri dokumenti, tikai dažādos formātos. Nu, šeit pārsvarā tātad ir dažādi administratīvie dokumenti. Padomju laikā dokumenta izmantošana bija stingri reglamentēta. Vispirms tos bija atļauts izmantot politiskiem, tad tautsaimnieciskiem un tikai pēc tam zinātniskiem mērķiem. Par arhīvu dzīvi, darbiniekiem un arī kopīgi svinētajiem svētkiem liecības saglabātas vairākus desmitus kilogramu smagajā mapē. Interesantas fotogrāfijas, dažādi dokumenti, vēlējumi, pat dzeja. Jā, dažni dažādi materiāli, kas atspoguļo arhīva dzīvi, sākot no pirmsākumiem līdz pat 80. Gadu beigām. Arhīvā glabājas lielākais trimdas dokumentārais mantojums Latvijā. 90. Gadu sākumā arhīva dzīvē strauji atbalsojās valstī sāktie reformu procesi. Nozīmīgākie arhīva darba virzieni bija saistīti ar Latvijas iedzīvotāju rehabilitācijas, īpašuma atgūšanas, denacionalizācijas un privatizācijas procesiem. Daži zināja, ka māja ir atradusies skaistā vietā. Nu, arhīvu darbinieki centās, kā nu var palīdzēt šķirstī dokumentus, skatījās karts. Cilvēki ir iedomājušies, ka arhīvā ir viss un ka šeit viss ir datorizēts. Kad atnāksim, nospiedīsim pogu pa konkrēto cilvēku, mēs to līdz saģemsim informāciju. Nu, tā, diemžēl, nav. Pirms diviem gadiem arhīvā glabāšanā nonāca VDK kartoteka, jeb tā sauktie čekas maisi, ar kuru saturu var iepazīties tīmekļa vietnē. Bet šobrīd pandēmijas laikā ievērojami pieaugusi cilvēku interese par savu dzimtas koku. Liekās it kā nu, tā, vienkārši cilvēks, izrādās viņš meklē piemēram savus saknes, kur nu, viņa vecētājs ir bijis grāfs. Šodien jā, nu, šī pazīst vienkārši cilvēks, kā jā, nu, protams, nāca padomu var un to informāciju noslēp, cik dziļi vien var, teiksim, kad viņam izcelšanās ir bijusi nu, neglūši proletāriski. Jā. Arhīvā krājas gadi un cilvēku likteņi, ne tikai savas paaudzes, bet arī tautas. Madara Līcīte, Igors Stāds, Latvijas televīzija.